28. jūlijā Meža parka lielo estrādi kā vēl nekad rībinās festivāls! Uz SMS Kredit LV lielās skatuves R&B mūziķis Lloyd, rumāņu deju mūzikas spīdekļi grupa Akcent, igaļu poproka meitenes Vanilla Ninja ar ekskluzīvu 10 gadus koncertu, kā arī Kimono Music un citi. Festivāls 28. jūlijā Meža parkā. Biļetes biļešu servisā. Ģenerālsponsors SMS Kredit LV.